Šīs dienas ceļa zīme – dziedinošas vilšanās. Gadās, ka es kādu cilvēku nepareizi novērtēju. Iespējams, negaidu no dzīves to, kas būtu jāgaida. Un reizēm manas cerības un sapņi neatbilst īstenībai. Gadās, ka man kāds malts aizmiglo skatienu uz dzīvi. Vai man nav jābūt pateicīgam par katru vilšanos? Debes Tēvs, mēs pateicamies Tev par jauno dienu, par vēl vienu iespēju dzīvot. Un visticamāk jau mēs lielākā daļa šodienu gribam piedzīvot kā tādu, kurā mūsu vēlmes un vajadzības piepildās. Mēs negribam piedzīvot vilšanos. Ja vien tas ir iespējams, mēs gribētu, lai vilšanās pieredze mums iet secen. Dzīvē ir bijuši tik daudzi brīži, pat pārāk daudz tādu brīžu, kuros ir bijis jāizjūt vilšanās sāpes. No vienas puses mēs saprotam, ka esam tikai cilvēki. Nespējam adekvāti novērtēt cits citu. Dažkārt gaidām no dzīves to, ko tā nemaz nevar mums iedot. Dažkārt, jā, mūsu cerības un sapņi nemaz neatbilst īstenībai. Mēs dzīvojam savās iedomās un fantāzijās. Un dažkārt mūsu maldi ir tik stipri un visaptveroši, ka aizmiglo skatienu uz reālo dzīvi. Un tad mēs piedzīvojam vilšanos. Un tad mums sāp un ir nepatīkami. Un mēs gribētu no tās izjūtas, no tās pieredzes izvairīties. Bet laikam jau tas nemaz nav iespējams. No vilšanās nevar izvairīties, kā vienīgi tad, ja pilnīgi neko no dzīves negaidām, ja pilnīgi neko dzīvē nevēlamies. Tiklīdz kā mēs apzināmies atšķirību starp to, kā ir un kā varētu būt, un tiklīdz kā mūsos parādās vēlēšanās piedzīvot, īstenot, sasniegt to iedomāto potenciālu, tur momentā parādās iespēja arī piedzīvot vilšanos, jo tas var nenotikt, vai arī tas var notikt ne tā, kā bijām to iedomājušies. Realitāte nav līdz galam garantēti manipulējama tā, kā mēs to iedomājamies. Realitāte ir daudz lielāka un kompleksāka par mūsu spēju ar to garantēti manipulēt. Taču, ja mēs atmetīsim pavisam savas vēlmes, cerības, ilgas un sapņus, tā vairs nebūs dzīve. Tā iespējams būs tāda vien eksistēšana. Tādēļ jau mēs arī cita starpā esam cilvēki, ka mums ir nākotnes sapņi un vīzijas. Protams, mēs varam censties būt aizvien realistiskāki, dzīvot ar pēc iespējas atbilstošāku, adekvātāku skatu uz dzīvi. Tas taisnība, un varbūt mums vajadzētu,
mazliet kļūt realistiskākiem. Taču vilšanos var arī pārdzīvot. Lai cik sāpīgas vilšanās būtu, lai cik nepatīkamas būtu šīs pieredzes, tādas reizes var arī pārdzīvot, ja vien zinām, ka tās norāda mums pašiem uz kādu izdevību, ka vilšanās pieredze patiesībā ir tāda kā mācību stunda. Tās sāpes grib mums kaut ko iemācīt, tās grib mums kaut ko jaunu atklāt, tās grib darīt mūs vērīgākus, gudrākus, prātīgākus, realistiskākus. Un līdz ar to mums nav jābaidās sapņot, priecāties, ilgoties, bet mums nav jābaidās arī piedzīvot vilšanos, jo katru tādu reizi mēs varam mazliet apstāties un pajautāt sev, no kurien šī sāpe manī, par ko tā liecina, ko tā grib pasacīt. Un tad, ja esam ieraudzījuši, sapratuši, varam būt arī nedaudz pateicīgi. Jā, pateicīgi par vilšanos, jo mēs jau esam mazliet kļuvuši redzīgāk, mēs esam kļuvuši mazliet gudrāki. Debes Tēvs, mēs izlūdzamies. Dzīvi nevis bez vēlmēm un sapņiem, bet mēs izlūdzamies dzīvi, kurā vilšanās var kļūt dziedinoša, kurā par vilšanos varam būt pateicīgi, jo zinām, ka tā ir mācību stunda. Mēs ejam lielajā dzīves skolā, un vilšanās ir viena no nodarbībām labākai dzīvei, arī šodien. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts lai top Tavs vārds, lai nāk Tava valstība, Tavs prāts lai notiek, kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dodi mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen. Thank you.